Re, viss ēters ir te! Biogāze no jūras aļģēm. Šāds eksperiments jau gandrīz gadu notiek Liepājas universitātē, izmantojot pilsētas pludmalē brīvi pieejamās, regulāri lielā apjomā izskalotās sārtaļģes. Viens no augstskolas pedagogiem tagad iesniedzis projektu Eiropas Savienības fonda naudas piesaistē, lai sadarbībā ar uzņēmējiem biogāzi sāktu ražot rūpnieciskos apmēros. Vairāki desmiti tūkstoši eiro. Apmēram tik daudz līdzekļu ik vasaru tērē Liepājas pašvaldība, lai savāk pludmalē izskalotās un atpūtniekiem traucējošās aļģes, kas kā nederīga atkrituma vēlāk tiek sastumta kaudzēs pie Dienvidu mola. Liepājas universitātes pasniedzējs Uldis Žaimis nolēms, ka aļģes var izmantot liederīgāk. Viņa vadībā studenti no tām mēģina radīt papīru, augu mēslojumu, kā arī biogāzi. Pētījumi par biogāzes iegūšanu no aļģiem Latvijā veikt jau agrāk, taču Liepājas universitāte lepojas, ka izdevies atklāt, kuras piedevs jeb fermenti divkāršo biogāzes apmērus. Sākumā lika eksperiments veikts ar salmiem. Tika pievienots, lai uzlabotu to biogāzes daudzumu, bet tas nebija īsti piemērots, jo salmi satura daudz celulozes. Pētījuma gaitā aļģēm klāt likts arī ābolu mīzas un citi bioloģiski atkritumi, kas veicina pūšanas procesu. Tagad noskaidrots gan nepieciešamās sastāvdaļas, gan proporcijas, lai no eksperimenta pāriet uz biogāzes ražošanu. Esam iesnieguši projektu pieteikumu procesa tehnoloģijas izstrādei. Pie tam šis process tiks balstīts uz mākslīgā intelekta iespējām. Sākumā tas notiks zinātniskā līmenī maza tilpuma reaktoros, 4 litru, pēc tam 30 litru, pēc tam jau 2,5 tonu reaktorā, kas ir Liepājas universitātes rīcībā, un pēc tam jau mērogošana pie komersanta. Tur jau ir runa par tūkstošiem tonām. Šobrīd pētījums finansē Liepājas universitāte, bet, lai uzsākt biogāzes rūpniecisku ražošanu, Uldis Žaimis cer piesaistīt Eiropas Savienības fondu naudu aptuveni 1 000 000 eiro apmērā. Ieinteresēt iespējamās sadarbības partneri esot gan Latvijā, gan Dānijā. Pēc Latvijas biogāzes asociācijas datiem šobrīd Latvijā strādā 39 biogāzes stacijas, kas šo produktu iegūs no sadzīves un lauksaimniecības atkritumiem vai kūtsmēsliem, taču no aļģiem tas vēl nenotiek. Biogāze var izmantot siltumenerģijas, elektroenerģijas vai biodegvielas ražošanā. Un, lai gan asociācija vēlas lielāku atbalstu no valsts puses, tās vadība uzskata, ka ņemot vērā Eiropas nospraustu zaļo kursu, uzņēmējdarbībai šajā jomā ir nākotne. Ja grib ienākt, tad ir īstais brīdis. Ir uzņēmumi, kuri grib tieši otrādi attīstīt biogāzes. Mēs principā videi draudzīgā veidā, caur to pašu aprits ekonomiku, mēs utilizējam piesārņojumu, mēs attīram jūru, mēs sakārtojam piekrasti. Vai Liepājas universitātei izstrādātajam projektam piešķirs Eiropas finansējumu būs zināms februāra beigās. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, Aigars Breč, TV Kurzeme.